referendums, mēs rezultātu zinām. Nav šaubu, ka tā ir šīs te Krimā dzīvojošo cilvēku objektīva izvēle, jo tie rezultāti ir patiesi. Protams, tur nekāda vajadzība nevienam neko viltot nebija. Tas var kādam patikt, var nepatikt, bet nu, tas ir noticis fakts. Un tā cēloņa seku sakarība visi ir pilnīgi saprotama. Un tas ir faktiski tas scenārijs, kāds realizēts Eiropas un pasaules pēdējos 100 gados ļoti daudzos gadījumos, bet pēdējais lielākais bija, kā es jau teicu, Serbijas Kosova, kur arī bija referendums, arī viņi atdalījās no Serbijas, lai arī Serbija to nevēlējās. Un te ir pilnīgi tas pats, viens pret vienu. Tā kā tur iemītēt aciņa ģeopolitiskajā cīņā. Bet nu, nav šaubu, ka Eiropā šie procesi viņi turpināsies. Nevajag iedomāties, ka Eiropas politiskā karta ir pabeigta, nebūtu nav tā pabeigta. Ja. Un, jūs atceraties, bija Helsinku vienošanās, kad par Eiropas robežu negrozāmību pēckara. Nu, no tā brīža Eiropas robežas ir tā izmainījušās, ka to pat kādam sapnī nevarēja rasties tāds. Jā. Tā kā tas jāuztver dialektiski, kā attīstība varbūt dažāda, jā, uz augšu, uz leju, vienam, kas patīk, otram nepatīk, bet nu, tā ir tāda objektīva realitāte. Jā. Skaidrs, ka es domāju, ka Lielbritānija agri vēl piedzīvos sašķelšanos, agri vēl Gibraltāram jākļūst par Spāņu, agri vēl, es domāju, ka arī Beļģija un citas Beniluksa valstīs varbūt diezgan lielas pārmaiņas. Es nedomāju, ka Francija varētu saglabāties arī ilglaicīgi šajās esošajās robežās. Tā tālāk. Tā kā, kad tas notiks? Tas ir atkarīgs no daudziem stāvās, daudziem faktoriem. Vispirms jau attiecīgo valstu iekšējās stabilitātes un miera. Ja? Jo, kā mēs zinām, tikai revolūcijas laikā jaunas valstis, vecās pārstāja eksistēt un jaunas veidojas, un mēs ar jums esam šo revolucionāro pārmaiņu procesā aktīvi dalībnieki. Ja ne dalībnieki, tad vismaz vērotāji. Es personīgi vienā tādā procesā esmu piedalījies, ja? Jo 90. gadsimta maijā es nobalsoju par Latvijas neatkarības deklarāciju, es nobalsoju 91. gadā, es nobalsoju augustā par to, ka Latvija pilnīgi neatkarīga valsts no Padomju Savienības. To paši izdarīja Krimā tikai citi cilvēki, pilnīgi viens pret vienu. Tur nav nekādas atšķirības. Pilnīgi nekādas atšķirības. Tas, ka Latvija ir pro-amerikāniska un Krīma ir pro-krieviska, nu, tā jau, tas ir tikai, tā teikt, nu, tā teikt, tas izvēles moments, uz kur pusi virzīties. Tā kā, ja Krīmas lēmums ir nelikumīgs, tad arī mans 90. gada 4. maija deklarācijas balsojums ar nelikumīgs, noziedzīgs, un tad es arī esmu noziedznieks, ja, ka es biju pa Latvijas neatkarību. Un es domāju, ka šī te tautu tieksme pret neatkarības, viņa ir jo vairāk izteikta, jo ir veidojis kāds iekšējs pretrunas un nesaskaņas. Un īpaši, ja tās veicina valsts ar savu kaut kādu politiku, parasti šīs pretrunas veidojas tāpat ar kaut kādu vēsturisko mantojumu, bet ja tās vēl tiek veicināts, kā Latvijā, piemēram, ja, pēdējos vairāk kā 15 gadus faktiski, ja, tas var novest pie būtiskām izmaiņām arī saistībā ar Latviju. Ar to ir jārēķinās. Ja. Un nekādi atomieroči te neko neizdarīs. Pilnīgi nekādi. Un mēs zinām, ka faktiski pēdējos 20 gados starptautiskās tiesības viņas neeksistē kā tādas. Viņas tiek pieskaņotas atkarībā no tā, kam pa labu notiku. Ja amerikāņiem pa labu, tad tas ir pareizi, un ja nav amerikāņiem pa labu, tad tas ir nepareizi. Nav svarīgi,
tiesību sistēma, tam nav nekāda nozīme. Jā. Nu tā. Un protams, šī te Amerikas Savienoto Valstu pirmā kārta, bet arī Rietuma Eiropas vecās, šī te tāda politika, kas tāda trakā policista politika pasaulē, kad redz tikai sevi, savas intereses, savu naudu, savu biznesu, naudu un ietekmi un atkal naudu. Skaidrs, ka tas ilglaicīgi nevar pastāvēt, un kā tas ir novedis pie liela impērijas sabrukuma, tā arī te notiks tāds pats sabrukums. Tā kā ar to ir jārēķinās, jautājums tikai laiks. Tikai laika jautājums. Un uz tāds šādas te politikas fona veidosies citi varas vai, teiksim, spēka centres, viņus tā saukšu. Es negribu teikt, ka viņi būs labi vai labāki, bet citi. Un ar to arī mainīsies pasaule. Jācer, ka mainīsies ne karstā karā. Kaut gan arī tas, protams, nav pilnībā izslēgts. Vai šobrīd dienvidu austrumu Ukraina atdalīsies no pārējās Ukrainas, no rietumu Ukrainas? Nu, to grūti pateikt, tas atkarīgs ir, kā norisināsies tālākie notikumi. Ukrainā un vispirms jau no nacionāla radikāļu darbības. Jā. Jo aktīvāk būs tā darbība, jo aktīvāk būs pretdarbība neapšaubā. Nu, tā kā, ja Ukraiņi neparādīs, vai Ukraina, pareizāk sakot, neparādīs tādu, neatgriezīsies pie tādām normālām cilvēciskām vērtībām, bet stādīs vienu nāciju pār otru, tad tur nekas labs nebūs. Tāpat kā, ja tā darīs Latvijā, latvieši pirmkārt, arī nekas labs tur nebūs, agri vai vēl. Un nekādas policistu ķēdes ap brīvības pieminekli, tur ierobežojot tiesības cilvēkiem nolikt ziedus un paust savu viedokli, nekas tas neglābs, pilnīgi nekas.